Labrīt, pareizi laiks 7. Valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem ir apmierinoši. Nedaudz sliktāka situācija daudz vietu Latgalē un valsts austrumos, kur uz autoceļiem veidojas aplidojums. Rīts ir lielākoties mākoņains, vējains un valsts rietumos arī šobrīd līst stiprākās vēja brāzmas, Kurzemes rietumu piekrastē 20-22 metri sekundē. Bet arī dienas laikā joprojām saglabāsies brāzmains, dienvidrietumu vējš valsts lielākajā daļā brāzmās līdz 15-17 metriem sekundē, Kurzemes rietumu piekrastē līdz 20 metriem sekundē. Dienas pirmajā pusē no rietumiem Latvijas čērsos nokrišņu zonu ir gaidāms gan lietus, gan arī slapš sniegs valsts austrumos. Arī sniegs tāpat iespējam arī krusa. Bet dienas otrajā pusē daudz viet arī debesis skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs saule. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā būs robežās līdz plus 3, plus 4 grādiem. Valsts austrumos no plus 1 līdz plus 3. Rīgā dienas pirmā puse saglabāsies Mākusies arī vējaina, ik pa brīdim ir gaidām arī nokrišņi, bet dienas otrajā pusē brīžiem debesis skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs saule. Šobrīd Rīgā plus 2, dienā līdz plus 3, plus 4 grādiem.